Re, viss ēters ir te! 1. Februārī pēc vairāk nekā 20 gadu ilgām diskusijām Latvijā beidzot ienāk depozīta iepakojuma sistēma. Tā sāks darboties jau pēc pāris dienām un daudz viet taromāti jau uzstādīti. Par to, kā sistēma darbosies un kas būs jāņem vērā, turpina Patrīcija Lielnora. No 1. Februāra Latvijā pakāpeniski ienāks depozīta iepakojuma sistēma. Tas nozīmē, ka par vairumu veikalā pieejamo dzērienu iepakojumu mēs maksāsim papildu 10 centus. Savukārt, lai šo naudu saņemtu atpakaļ, nopirkto iepakojumu nāksies atgriezt kādā no depozīta punktiem. Pusgadu ilgajā pārejas periodā veikalu plauktos būs atrodami iepakojumi gan ar depozīta zīmi, kas būs par 10 centiem dārgāki, gan bez tās. Turklāt jāņem vērā, ka ne visi iepakojumi būs nododami. Iepakojumu veidus, kādu šobrīd ir iekļauts depozīta sistēmā, nosaka divas lietas. Tātad gan iepakojuma materiāls, proti tas ir stikls, metāls, un plasmasa vai PET iepakojums, un tad tajos iepildītie dzērieni. Ja šobrīd depozīta sistēmas tvērumā ir iekļauti visi veidi bezalkoholiskie dzērieni, minerālu ūdeņi, ūdeņi, sulas, limonādes, visa veida alus, un tad ir viegli alkoholiskie dzērieni ar alkohola saturu līdz 6%, proti kokteļi, sidri. Nododot iepakojumu depozīta punktā, ir jāņem vērā vairāki nosacījumi, lai iepakojums tiktu pieņemts. Būtiski ir, ka iepakojums nedrīkst būt bojāts, ja tātad stikla iepakojums nedrīkst būt sasists, bet plasmas iepakojums, arī skārdeņa iepakojums nedrīkst būt saplacināts. Ir jābūt pilnībā nolasāmam sīdrukadam un obligāti ir jābūt depozīta zīmē. Tirgotāji arī pircēja ērtībām blakus taromātiem šīm pieņemšanas vietām būs uzstādījuši arī šķirotā atkritumu vai materiālu konteinerus, kur arī tad šādu iepakojumu, ja gadījumā nepieņem, ja ir gadījies atnest arī bez šīs depozīta zīmes, nu, tad var arī turpat arī izmest un tālāk šis iepakojums nonāk jau pārstrādē. Neatkarīgi no tā, kurā veiklā dzēriens ir nopirkts, nodot tā iepakojumu varēs jebkurā depozīta punktā. Pašlaik visā Latvijā tādu ir aptuveni 1400. Tie galvenokārt ir izvietot veikalos. Būs pieņemšanas vietas, kur iepakojumu varēs nodot automātiskā depozīta punktā jeb taromātā, bet mazāk noslogotos veikalos iepakojums pieņems veikala darbinieks. Atkarībā no tā, kādā pieņemšanas punktā iepakojums tiks nodots, atšķirsies arī sistēma, kā iepriekš iemaksātie 10 centi tiks atgūti. Ja iepakojums tiks nodots taromātā, tas izdos kuponu, kuru atkarībā no veikala varēs vai nu apmainīt pret skaidru naudu, vai arī izmantot apmaksā par pirkumu. Taču, ja iepakojums nodots veikala darbiniekam, šie 10 centi tiks vai nu atdoti skaidrā naudā, vai arī pirkumam tiks piešķirta atlaide. Patrīcija Lielnora, Māris Jurgensons, Olofs Peršvics, speciāli Latvijas televīzijai.